Re, viss ēters ir te! Tik daudz enerģijas un pozitīvu domu, kas staro no ziedu glaznotājas Ilses Krūklas darbiem un sarunas, nav nācēt dzirdēt bieži. Ceļš uz personāla izstādi Ziedošā ziema iet 5 gadus, un tagad ziedu stāsti aplūkojami VEF Kultūras pils zālēs. Es, man liekas, esmu vispār šausmīgi optimistisks cilvēks pēc savas būtības. Es domāju, ka tās ir divas lietas. Tā ir mīlestība un gleznošana. Jā. Un mīlestība visās tajās izpausmēs, jo man ir fantastiska ģimene. Mēs jau reizēm smējos, ka mēs neesam ģimene, mēs esam klants, kas ir visi viens par otru. Ilse Krūkla idejas gleznām krāja, pēta ziedu dabu un uzbūvi. Vairo kā pulsē ziedu dzīsliņas. Tad ar fotomirkli tos saglabā savā ziedu arhīvā. Daudzas gleznas arī nosapņo. Un tad, kad es viņus nosapņoju, tad man ir tāds blociņš pie gultas, un tad es tā kā fiksi piezīmēju, uztaisu skicīti, pierakstu, kam tur ir jābūt, jo cik viņa aizies. Un jūs nekad nezināt, kurā pasaules malā tā glezna pēc tam parādīsies un kurš viņu būs uzgleznojis. Tā ir kā pieslēgšanās plūsmai. Ir vienkārši, tā kā apsēdies un sāc un viss notiek. Un es speciāli, kā es mēs slēdzu ārā, tā kā domāšanu, es ļoti daudz klausos audiogrāmatas. Un es vienkārši tajā brīdī klausos audiogrāmatu, iedziļinos tajā, kas varbūt notiek tajā grāmatā, tur sižets, pavērsieni, un tad beigās skatās, glezna ir pabeigta. Tas ir ļoti interesanti. Mainieki viņu saucot par ķīmiķi. Daudz gleznu fonu tapuši, sapludinot vienu krāsu ar otru. Viņa gleznas arī pārgleznot, tad paliek vien zelta maliņa no iepriekšējā darba. Viņa tic, ka dzīvē visam jānotiek tā, kā tas notiek, bez liekas pretestības. Gleznot man vislabāk patīk magones un īrisus. Vairāk tie ziedi fascinē, kurus gleznojot, tad, ka viņiem caur ziedlapiņām spīd gaisma. Tad ir pavisam tas cits dziļums. Un īrisi savukārt ir tik karaliska puķa. Tas, kāpēc man to patīk darīt, tāpēc, ka viņiem tā kā uz ziedlapiņām ir tā kā neliels tāds samts pāri. Un tad ir tas triks, kā to dabūt un vai būs vai nebūs. Gleznošana kaut kādā veidā tā gaisma taču ir jāliek uz tās gleznas. Ilses Krūklas personāla izstāde Ziedošā ziema aplūkojuma VEF Kultūras pils zālēs. Ilze Stranga, Aivars Ermenis, Latvijas televīzija.